gatavo ar smaidu. Šajā raidījumā parādīsim to, ka dzīvot un neist veselīgi var viegli un ar smaidu. Gatavo viegli, lelde, un par brīvu gaisotni eksperti divānā būšu atbildīgs es, Jurits Bokans, tetovētājs un multimākslinieks. Lelde Cīrule, uzņēmēji, kopā ar vīru Ivaru Cīruli vada sporta biedrību Gold Barbell. Divu bērnu mamma, veselīga un aktīva dzīvesveida popularizētāja. Palīdzējis izveidot atbilstošu ēdienkarti un gatavojusies sportistiem pirms svarīgām sacensībām. Katrā raidījumā viesosies divas ar sportu un veselīgu dzīvesveidu saistītas personības. Viens no viņiem palīdzēs aizgatavošanā, otrs piebiedrosies man ekspertu dīvānā. Nākamajā raidījumā abi viesi mainīsies lomām. Labrīt! Labrīt! Kā jau ierasts, katru sestdienas rītu ar jums kopā Lelde un Jurģis. Un šis ir raidījums gatavo ar smaidu. Lielu popularitāti pēdējos gados ir iegūst no Amerikas aizgūtais sporta veids crossfit un funkcionālais fitness. Un pie mums šodien ciemos ir divi crossfit pārstāvi. Ar pirmo reizi un ar 50, piegājien. Kā viņi tur dara, viens piegājiens un 50 reizes mēģinās. Vai mēģinās? Vai... Kaut ko mums izstāstīt par šo sporta veidu. Varbūt arī kaut ko garšīgu pagatavot. Šodien virtuvē man palīdzēs Reinis Garkants, kuru arī dēvē par crossfit tēvu Latvijā. Čau, Reini! Čau, Lelde! Reinis Garkants ir sporta centras Jugla dibinātājs un vadītājs. Fitnesa trenera kvalifikāciju ieguvis absolvējot Rīgas Stradiņa universitāti. Sertificēts TRX individuālo treniņu un grupu nodarbību treneris, Escape Fitness un Togu akadēmijas master treneris Baltijas valstīs. Reinis ir viens no nedaudzajiem, kurš 2013. Gadā ieviesa Latvijā crossfit nodarbības. Kopš tā laika ir aizrautīgs šī sporta veida fanāts. Reinis sevi pozicionē ne tikai kā treneri un fitnesa instruktoru, bet paralēli nodarbību un semināru vadīšanai atrod laiku sagatavoties sacensībām kā atlēts. Kopš 2013. Gada regulāri startē crossfit un funkcionālā fitness sacensībās. Bieži kāpjot uz goda piedestāla, nereti uz augstākā pakāpiena. Pārstāvējis Latviju ārzemēs iekļūstot top atlētu skaitā. Savukārt šodien pie manīm uz ekspertu dīvānu palīgā ir Madars Frīdmanis. Čau, Jurģi! Čau! Šodien mēs pagatavosim divu veidu plāceņus, jeb tortiļas. Viena būs ar vistu un otra būs saldām ar banāniem un zemesrieksu sviestu. Sāksim mēs, protams, ar sāļo tortiļu. Tai mums būs nepieciešamas pilngraudu šādas tortiļas. Viena jēla ola, lies siers, apmēram 150 grami vai 200, divas lielas saujas spināti un jau pagatavota jau apcepta vistiņa. Vai tā var būt fileja vai kāds šķiņķītis? Pirmais, ko mēs darīsim, ir sarīvēsim sieru. Es domāju, ka to tu darīsi. Uzņemos pilnu atbildību par sieru. Jā. Un es tad laikam sagriezīšu mazos gabaliņos vistiņu. Man no tā visa tevis iepriekš minētā visvairāk patika vārds salds. Salds? Jā, jo nu, sportistiem vārds salds, es domāju, jebkuram gandrīz izsauc. Tāds pozitīvas emocijas, jo tas būs kaut kāds, tā kā bērnībā liekas, kaut kāds nopelnītais gardumiņš. Jā. Nu, ko, lai gan atkal citiem vārds gaļa. A, nu gaļa, jā. To bez tā viņi nevar iztikt. Nu, noteikti vismaz otrajā vietā liekamais vārdiņš. Jo saldums arī, jā, tas ir tas, ko, no kā es arī ikdienā noteikti neatsakos, un, ja ir iespējams, tad saldumus uzņem cik vien var un cik vien daudz ir iespējams, jo tas treniņa režīms ir diezgan piesātināts un tā patērētā enerģija ir ļoti liela. Līdz ar to, lai viņi atgūtu, tad saldumi, nu tā ir tā tēma, ar ko var foršu. Bet man ir viens tāds jautājums uzreiz. Es apskatot tavu Facebook kontu, ja, ievēroju, ka visiem crossfiteriem ir baigi izteiktā presīte. Photoshop. Tas viss ir Photoshop. Vai kā jūs viņu dabūt, tas ir... Pirmām kārtām vai tie treniņi vai tā ir, tas ir uzturs, kā tev liekas? Vai zīmēšanās? Jurģī, Juglā ir ļoti laba gaisma. Tur no augšas tie ir Instagram filtri. Tas nav nekas. Es zināju. Tas ir stāsts par treniņiem, tas ir stāsts par uzturu, lai tas uzturs ir pietiekams un pietiekami efektīvs tieši vēlamajam treniņam. Lai nav tā, ka
kā iepriekš teicu, tie saldumi, lai arī nav par daudz, viņiem jābūt pietiekami, bet ne arī, lai nav arī par traku. Un tad tās presītes saucamās, jā, nu, tie vingrinājumi jau mums arī ir vēderu muskultūrai ir ļoti, ļoti daudz, un tas atkārtojums skaits ir tiešām ļoti liels nedēļas, dienas un mēneša kontekstā, un līdz ar to tām presītēm jau nav kur palikt, viņām ir jāparādās. Nu jā, tad tas laikam arī tas knifiņš, tie atkārtojumi skaiti daudz. Jā, tie atkārtojumi, kas mūsu sportā ir tiešām lieli, bet nu nevienmēr tas ir pats galvenais, jo ir, ja mēs runājam tādā sacensību izteiksmē, tad bieži arī ir tā, ka ir jāparāda arī daudz īsākas slodzes un, piemēram, jāpaceļ kaut kāds lielākais svars un tikai uz vienu reizi. Tā kā ļoti, ļoti plaša ir tā amplitūda. Varbūt ļoti, ļoti daudz reizes un varbūt tajā pašā laikā tikai pats minimums un jāizpilda tikai viena reize, bet jāizpilda viņu ļoti ātri, kvalitatīvi un daudz. Un spēcīgi. Es vienreiz esmu bijusi crossfit sacensībās, kas man pārsteidza. Nu, es sapratu, ka tas tiešām ir smags sporta veids. Un dažreiz likās, ka tie sportisti, likās, ka viņiem pēdējā stundiņa ir klāt. Tā no malas paskatoties, jā, jā, ja mēs pastāmies tajā pašā YouTube kanālos un pastāmies tāds profesionāli atlētu sniegums, tad jā, tie cilvēki ir ieguldījuši ļoti ilgus gadus, lai tur nonāktu un lai to savu performansi, jeb savu tādu sniegumu parādītu. Ir veltīts ļoti ilgs laiks savas dzīves, un lai tika forši nostartēt, vai, kā tu minēji, ka liekas, ka ir atdoti pēdējie spēki. Jā, tas ir, liekas, elpa trūkst, vai elpa es nezinu, trūkst, kā pašam sportistam tajā brīdī, kas viņam... Puls ir pie 200 sitieniem minūtē. Jā. Tas ir, jāsaprot, jā, ka tas ir sacensību sports konkrētajā gadījumā, jā. Un līdz ar to, ja atlēts iet uz kaut kādu rezultātu, jo viņš grib būt labākais, būt citiem priekšā, protams, viņam ir jāziedo gan savu elpošanu, gan savu sirdsdarbību, gan savu muskuļu, gan savus emocionālais stāvoklis, lai viņš būtu pēc iespējas labāks par citiem. Var jau taisīt lēnāk, būt ar lēnāku elpošanas frekvenci, būt ar lēnāku sirdsdarbību. Bet tu nebūsi pirmais. Tu varbūt pat nebūsi 20. Tāpēc vienmēr sacensību sportā tas ir jāizvērtē. Pēc būtības nav jau pat svarīgi, vai tas ir crossfit, boks, vai tas ir biatlons, jau kurā gadījumā. Ja atlēts vēlās būt labāks, viņam ir kaut kas no savas veselības jāziedotam. Jā. Nu, lūk, esam sarīvējuši sieru, sagriezuši runājot vistiņu. Tagad super. Divas lielas saujas spināti. Excellent. Ir jāsaka pār. Nevajag tur baigi smalki. Jāsaka pār, nazi? Jā, ar šo pašu? Jā, labi, jā. Es tikmēr nomazgāšu. Es uztveru vārdu kapāt diezgan burtiski. Reins parasti sakapā tikai savus treniņu biedrus. Tu tam. Lai gan īstumā pēdējā laikā ir tā, ka treniņu biedri paliek aizvien spēcīgāk, aizvien jaudīgāk, un ir treniņi, kad arī es pats nedaudz atraujos, un viņi sakapā mani. Bet tas ir tas foršākais. Tas jau tieši labi. Jā, tas tajā, tiksim, tajā trenera darbā, kad tu vari sniegt tā kā piemēru arī no sevis un parādīt, ka arī tu vari kaut ko izdarīt, nevis tikai teoretiski atvērt grāmatu un lasīt un stāstīt, vajag tā darīt vai šitā darīt, bet tu vari reāli parādīt arī uz sevi to pozitīvo piemēru, un kad tavi atlēti vai tavi cīņu biedri iet kopā ar tevi un ir gatavi. Trenerim jau tas ir gandrījums, ka kāds... Protams, tas ir tāds divējādas sajūtas īstenībā, kurām arī es pats saskaros gan arī dienā, kad sanāk, ka mēs kādus uzdevumus kopīgus pildām vai kopīgus treniņus, kad it kā tu esi varbūt pat kādā uzdevumā... Zaudējis vai vājāks. Jā, tu jūties tā kā... Jā, tā kā bišķiņa tāds samuls, tāds bišķiņa neapzināti, tāds emocionāli varbūt bišķiņa iegrims, bet tajā pašā laikā tu jūties tādā pacilēmā, jo lūk tavi biedri, kur gadiem ar tevi kopā trenējās, kurus tu esi apmācījis un iedvesmojis, kad viņi kļūst labāk un viņi jau sāk tā kā tev jau likt kāju priekšā un pa solīt jau apdzīt. Tā kā tas tāds divējāds sajūtas, bet ļoti fantastisks un tas ir noteikti tas, ko es novēlu katram trenerim to sajust. To foršo feelingu, kad tie atlēti paliek aizvien jaudīgāki un aizvien spēcīgāki. Un ka tas viss rezultējas arī kaut kādā sacensības sniegumā, tas nav tikai tā, kā es uztaisīju tur ķeksīšu pēc, jo tur grāmatā tā un šitā ir rakstīts, bet saliku to... Saliku... rezultātu redzi sacensībās, iegūtajās vietās, un tad tu zini, ka tu dari to lietu pareizi. Ka iet pareizais virziens, jā, ka tas grāmatā ierakstītā informācija iet kopā ar praktisko, un tas kopā sumējās kaut kādā zināmā rezultātā, ko mēs varam izmērīt. Pieliekam klāt vienu olu un samaisam visu. Būtu man teikšana, es liku divas olas. Pārādīt divas. Prasītos bišķi. Reini, cik tev olas aiziet pa nedēļu?
ļoti daudz. Es nelieku divas solis, jo tortīla, ja viņa izcepsies ļoti ātri, un man bail, ka tā ola nepaliek jēla. Crossfits ir no armijas aizgūts? Tos, kurus neņem armijā, tie uzauga smukus triko un skraida pa lauciņu. Un ceļ smukus svarus un ļoti ātri. Tur tādi, tie crossfit pirmsākumi ir tādi, jā, varētu teikt, ar dažādu informācijas tādu avotu pieejamību, bet lielākoties ir tā, ka tie crossfit pirmsākumi tādi, kādu mēs viņu redzam šodien 2020. Gadā, ir aizsākušies 2007. Gadā, kad bija pirmās crossfit spēles, jau saucamais crossfit games, kas ir salīdzināmā citiem sportveidiem būtu vērtējums kā pasaules čempionāts. Nu, kad sanāk paši labākie džeki, paši spēcīgākās, jaudīgākās meitenes, jaudīgākās komandas, jaudīgākie tīņi. Četri cilvēki no Latvijas. Četri cilvēki no Latvijas. Teorētiski varētu pat būt vēl vairāk, bet dotajā brīdī mums no Latvijas uz to pašu topu ir, varētu teikt, savu varēšanu, savu spēju pierādījis ir pagaidām tikai viens džeks, viņš sauc Ulis Upinieks. Un, Nē. Īsāks augumā. Īsāks. Viņi ir pazīstami, bet tas nebūs šis. Līdzīgos kilogramos, bet īsāks augumā. Īsāks augumā. Tā kā jā, Ulis ir vienīgais, kurš pagaidām ir ticis tajā pasaules top elitē iekšā un ļoti agrā jaunumā. Tā kā pieļaujam, ka tuvākajos gados mēs par šo sporta veidu noteikti dzirdēsim arī ne tikai no tāda tautas sporta viedokļa, bet arī no tāda pasaules top atlēta viedokļa, kad arī Latvijas pārstāvs spēs iegrozīties starp pasaules, nu, noteikti starp top 20 atlētiem. Jā, latvieši ir skatīsimies. Spēcīgi. Latvieši ir ļoti spēcīgi. Nu, lūk, to mēs masu esam uztaisījuši, mums ir trīs tortiļas. Un tagad mēs to masu liksim pa pusītei katrai, ja? Tu ar droši var likt. Es laikam uz sākumā uzreiz nesapratu pusīt vārdu. Jā. Īstenībā šodien ļoti interesanti. Es Reini pazīstu vairākus gadus, bet vienīgais, ko es esmu redzējis, ko viņš gatavoja, ir proteīni šeit pēc treniņa. Es īsti neesmu baigais gatavotājs, jā. Man ļoti paveicies, ka mana sieva Tereza ir ar kulināriju ļoti uz tūna. Man vienmēr mājās sagaida foršas vakariņas ar visām uzturvielām, kā man ir vajadzīgs nākamajam treniņam un aizvadītajai dienai. Un, jā. Tu seko līdz dienas kalorijām? Šis ir ļoti traks jautājums, jo tagad pēdējās... Paļaujās uz sievu. Tad sieva seko līdz tavām dienas kalorijām. Jā, sieva seko līdz, varētu gandrīz tā teikt. Jā, es pēdējās divas nedēļas īstumā ļoti cītīgāk esmu tam pievērsis uzmanību, jo esmu sapratis, ja gribi startēt arī kā atlētis, nevis tikai vienkārši nostartēt ķeksīšu varbūt pēc, bet pēc iespējas labāku rezultātu, tad ir ļoti svarīgi tas, ko tu apēdi dienas laikā. Un lai tas treniņš būtu pēc iespējas efektīvāks, tam ir šausmīgi liela nozīme. Tāpēc arī tagad pēdējās nedēļas ļoti pievērš tam uzmanību, cik daudz es apēdu, cik daudz es izdzeru, kāds ir ieguldījums no sporta uzturu, kāds ir ieguldījums no pamata uzturu, jeb vienkārši sakot no ēdiena. Tas viss iet roku rokā un tam obligāti jau. Es zinu, ka tev ir bijuši laiki, ka tu netika ļoti esi iesprinis uz uzturu un tieši kā pašlaik vairāk, vai tu pats jūti starpību no tā? Tu baigi daudz zini par mani. Es palieku bīstam jau nedaudz. Protams, jā, ir kaut kādi periodi, kad tas uzturs paliek kaut kādā otrajā plānā, kad ir kaut kāds ikdienas lietas treneru darbā, tā treniņu vadīšana, gan grupu nodarbības, gan individuālajā treniņa, un tad tas uzturs kaut kur tajā ikdienas steigā mazliet pazūd un aizpeld, ja tā varētu pat teikt. Un, es domāju, ļoti daudz treneri ar to saskarās, kad tā ir tāda ikdienišķa problēma, kad vairs īsti neatrod laiku, kad pašam paēst it kā... Nē, neapzināts fastings. Precīzi, jā. Arī ar tā arī bijis. Mēs liekam virsū? Jā, liekam virsū. Tā. Iespied mums tas pildījums ir ļoti bagātīgs. Perfekto. Apmēram 150 grami sieras un jā. Apmēram 200 grami vista jau gatava apcepta. Perfekto. Un daudz spināti lielas. Liela sojas spināti, viena ola. Jā, bišķi saspiežam. Nedaudz jāapsmērē ar olīvēļu. Augstākā spieduma, jā? Augstākā labuma un pati labākā. Vienkārši apzieķējam nedaudz, lai viņa tāds smukāks, tāds brūnāks, kraukšķīgāks atcepjas. Un liksim uz 250 grādiem un apmēram 6 minūtes vienu pusi. Un apgriezīsim otrādi 6 minūtes otru pusi. Un kamēr mums cepsies, tikmēr mēs jau uztaisīsim saldos. Un tā būs labākā sadaļa. Reinim parādās smaidu sejā, jā. Tā būs labākā sadaļa. Es lieku otrādi un apsmērēšu arī otru pusi.
Un kā tev liekas šāds ēdiens, kurā diennakts laikā noderētu? Vai jebkurā? Es gandrīz gribēju tikko pateikt jebkurā. Ņemot vairāk, tur ir vistiņa, spinātiņa, iekšā sieriņš un tortilā vistas ieģērbts iekšā. Es domāju, arī kaut kur paņemt līdz. Ļoti, ļoti labs. Gabaliņos un kā kādu uzkodu pa ceļu. Kā es minēju, jā, iepriekš, kad nesanāk treneriem šis te laiks pašiem izrauties un aizskriet un normāli paēst, teiksim, pusdienas, tad šādu mājās piegatavojot, ļoti ērti paņemt līdzi. Jā, iepriekšā vakarā uzcept, tā liekam iekšā. Vistas tortilas ļoti ātri gatavojas, tūlītām jau būs gatavs, tikmēr mēs uztaisīsim saldās. Tam būs nepieciešams, ja zemesriekstu sviests, banānrepiņas un kāds ievārījums. Un pirmais, ko mēs darām, mēs vienkārši ņemam zemesriekstu sviestu un atkal vienā pusītē smērējam. Zemesriekstu sviests tāds populārs produkts, kādas tev Reina attiecības ar viņu ir? O, kvēlas. Karotē mēdi, jā? Īstenībā jā, jo. Lai to dienas nepieciešamo visu uzturu daudzumu uzņemt, tad vismaz zemesriekstu sviests ir tas, kas ļoti palīdz to izdarīt un ļoti ātri palīdz. Tā kā agros rītos savus pārslu putriņu kopā ar zemesriekstu sviests, nu, tas ir mans tāds brokastu starterīts, jā, brokastu favorīts. Tam klāt, protams, nāk vēl augļi un ievārījums, jo vaik saldu. Nu jā, kaut kas līdzīgs mums šodien būs, bet viši savādāk. Jā, labi trauciņi, man liekas, arī labi nostrādā tā daudz pārslu piesputrā. Respektīvi tā pēdusī sajūta uz stundu, bet uzreiz viņi ir uz divām, trijām droši. Jā, noteikti tā sāca sajūta ir ilgi. Un ja plānojas rīta treniņš, tad agrāk pieceļoties pēdot, kādu treniņu pirms tam novadot. Pēc tam savam treniņam ir pietiekami daudz enerģijas un rauz pārsām jau forši arī tas, ka viņas to holesterīnu līmeni mums arī pagriež nost. Ja pa dienu gadās kaut ko uzēst, kaut ko netika teiksim, veselīgi un tik labu, tad atkal tās auziņas to visu tā kā bišķiņ pagriež nost. Pagaid, jums ir tā kā rīta treniņš un vēl vakara treniņš vai? Oi, vecīt, obligāti. Bez tā, ja tuvojās tādas sacensības, tad divi treniņi dienā, nu, ja to nevar saplānot, tad pat nav vērts pieteikties sacensības. Bet ja es ikdienā ofisā sēžu, no rīta pamostos, izskrienu krosiņu, pēdu auzu pārslas, ja, tad man ir rīta treniņš. Un tad vakarā tad Jurģi prasi, lai viņš pastāst par grupām, kāds ir crossfitā, respektīvi elites klase, sporta klase. Es zinu, ka jums ir pirmā grupa, otrā grupa, ja. Tās variācijas tur ir dažādas. Nu, tas ir pēc spēka līmenis. Tas ir pēc spējām. Jā. Varbūt ne pēc spēka. Spēks pēc būtības krostē ir tikai viena kvalitāte. Teiksim, tā cilvēka fizikālā kvalitāte, ko mēs testējam. Spēks ir viens, vēl ir ātrums, jauda, izturība, loka. Plus vēl jāmāk skaitīt, jo jums tur ir... Sacensībās forši ir tas, ka tiesnesis visu skaita. Tu var skaitīt, kā tu gribi, tiesnesis skaitīs pa savam. Tev liekas, ka tu uztaisīji 10 reizes, tiesnesis tev var pateikt, uztaisīji 7 labas reizes. Un tu dabū taisīt vēl pa virsmu. Tas ir tā pielūkšanās, tā ņurciņa. Vot, tā ir top tēma šajā sportā. Ļurkāšanās pie spieņa. Ģorgāšanās. Tā ir ļoti vienmēr aprunāta tēma un ar to ir tik daudz nācies saskarties ikdienas tādā dzīvē, tādā trenera darbā. Un ir viena lieta jāsaprot. Tehnika. Tehnika. Un pirmais ir tas, nav jau aizliegts vilkties saucamajā striktējā, ka mēs vienkārši paceļamies. To, ko skolā neļāva. Jā. Ar kājiņu. Ar kājiņu stirnāties līdz mēs pieaugamies. Nē, bet tā nav striktā. Striktā ir taisni. Tu esi taisnā. Nav jau aizliegts, drīkst to darīt, bet tas ir lēni. Tas ir lēni, tas aizpilda pēdiņās, aizpilda muskuļus, un mēs nevarēsim veiksmīgi izpildīt atkal nākamo uzdevumu. Nu jā, vajag notēlot tās 50 reizes, sapratu. Mēs dopingu zem zaptes noslēpām, tur mums ir. Mums būs šodien tāds dopings ar šito. Kā jums ar doping kontroli? Krosstā īstenībā ir viens arī daudz jautājumus saņemu. Pat ikdienā īstenībā gan treneri raksta, gan no augstskolām man pasniedzēji rakstījuši par šo te doping kontroli tieši krosstā. Ir tā, ka īsumā crossfits viens no tiem sportveidiem, kurš ļoti, ļoti aizsargā savus atlētus pret nelikumīgām, teiksim, nelikumīgu lietu lietošanu, respektīvi dopingu. Un tas, kurš diezgan skaļi sociālajā vidē izliek informāciju par tujiem atlētiem, kuri ir pieķerti. Tā un tev jārēķinās tomēr, ka tu esi priekšzīme citiem atlētiem, jaunajiem censoņiem, kuri grib nākt, varbūt pat jauniešiem, kuri grib nākt uzsākt.
un darboties šajā sportā. Un, jā, tu esi tev, kā priekšzīme. Jā, tev jau jāatrast, ka tu esi tā sporta veida seja. Cevišķi, ja tu esi treneris vēl kādiem citiem. Precīzi. Nu tā, mēs runājot esam arī uztaisījuši saldos plācenīšus. Pirms pasniegšanas mēs viņus apcepsim. Paldies, Reini, par interesanto stāstījumu un par palīdzēšanu virtuvē. Un tev arī dāvniņa no mūsu atbalstītāja Dobels dzirnavnieka. Super, paldies, ka uzaicinājāt. Un vēl viena dāvniņa. No gaļas pārstrādes uzņēmuma nāk. O, nu gaļa sportistam. Jā. Izcili. Paldies. Jā. Un varam tagad doties pie galda. Nu, ko provējam, ja? Ēdam ar rokām, iemērcam svīči līmērcītā, ja? Instrukcija. Labu apetīti. Laižam, šis tā, lai būtu spēcīgs treniņš. Reiņš, šis būs pirmais, ko es esmu mēģis, ko tu esi pagatavojis. Es mazs piedalījies. Ok. Es varu kādu šeikeru, pirms tam tev bija pacienājis. Ko es pats pagatavoju? Pirmais, kas no šeikēts. Nu, es tev negribu slavēt, bet baigi labs. Pie mums cilvēki nāk, nu, latviski sakot, viņi nāk pie mums kaifot. Nāk pakaifot par to, ka viņi var atslēgties no darba. 300 reizes piepumpēties, 300... tā kā kaifs. Tā kā kaifiņš. 300 reizes varbūt bišķi pārspīlēts. Man likās, ka kaifs ir kaut kas cits. Man liekas, tur ir tas stāsts nedaudz par to community, vai ne? Par sabiedriskumu. Par savējo barātu es, tā kā pie draugiem. Ja es esmu veikalā krāvējs, 400 kastes apelsīnu, esmu aiznesu es... saldēto, jā. Tad tu esi crossfitters. Un es pēc tam aizēju vēl uz crossfitu. Ko es jums tur? Tu visiem iemērīsi. Nu ko, mums ir pienācis laiks saldējumā pēc būtības labākajai arī dienas daļai. Nu ļoti labs, jā, vajag enerģija pirms treniņa. Un šāds te tāds pankūku tortilles sacapums. Nu, es nezinu, kas varētu būt vēl labāks par šo. Labu apetīti, nu jau otro reizi šodien. Laižam iekšā. Reiņ, tu zini, ir tāds arī teiciens par to, ka, nu, ja vēders ir pilns, tad saldēs iet kaut kur citur, jo, lai kā arī tu būtu pieeidies, vienmēr ir vieta saldē. Šis pirms treniņa iedod tādu labu enerģiju. Tad, kad stundiņa iepriekš. Tas ir jāuztais vismaz 50 atkārtojumu. Nu, es asociēju šo ar svētdienas rītiem ļoti izteikti. Uz šīs patīkamās notes arī nobeidzam šo raidījumu. Ar jums kopā bija Lelde. Reinis. Jurģis. Madars. Čau. Čau. Katru sestdienas rītu kopā ar jums mēs Lelde. Mēs Lelde. Vai tu uzsāk? Ko tad? To, ko es nevaru pārāt. Pēdējos gados liela popularitāte ir. Kas tur viņi ir pie liela popularitāte? Labi, es pateikšu. Es ar savu kā galveņu esmu noskatījis. Madars. Uz redzēšanos. Čau. Tā. Si. Perfekt. Ok, gum. A, visās. Es nezinu, es vienkārši.